Neīstas laika atskaitis, paziņojumi par preces krājumu pieejamību vai maldinoši bezmaksas izmēģinājumu un abonamentu lamatas. Viss minētais pieskaitāms pie negodīgas komercprakses, ko sauc par maldinošajiem modeļiem. Šādā veidā nereti pircējs tiek piespiests izdarīt izvēli, kādu pats nemaz nav vēlējies. Pēc piemēriem tālu jāmeklē nav, pašu mājās vasarā 150 tūkstoši eiro sots par šādām darbībām piemērots kompānijai SMS Solutions. Digitālās saskarsnes tika izveidotas tādā veidā, kas lika patērētājiem noslēgt abonēšanas līgumu, bet reāli viņš nemaz neapzinājās to, ka viņš noslēdz abonēšanas līgumu. Un pēc tam to, ka viņš to ir izdarījis un ka no viņa tiek ieturēta maksa katru mēnesi, viņš to uzzināja tikai tad, kad saņem elektronisko sakaru pakalpojumu sniedzēja rēķinu, kuri bija pielikta klāt šī abonēšanas maksa. Ne visi uzņēmēji ir negodīgi, un ne visās nozarēs šādi maldinošie modeļi ir bieži izplatīti. E-veikalu asociācijā stāsta, ka biežāk šāda komercprakse sastopama digitālo pakalpojumu tirgu ar abonamentiem. Iespējams, ka tās ir mazākas summas, bet regulāri, bet tas viss kopā saliek lielu biznesu. Šādā veidā jūs teiksim, sabojājat savus klientu attiecības. Ja jūs gribat atkārtot pirkumus, no tā klienta, tad, teiksim, tā būtu viena no problēmām, ja izmantoju šādus lētus trikus. Maldinošo modeļu praksi izmanto arī sociālajos medijos. Šo kompāniju mērķis retāk ir kaut ko tiešā veidā saviem klientiem pārdot, drīzāk iegūt maksimāli daudz datu un vēlāk šo informāciju nodot reklāmdevējiem. Tā, piemēram, sociālo tīklu kompānijas dažkārt liek klientiem lasīt vairākus tūkstošus vārdu garu stāstījumu, kuru beigās lietotājiem jāparakstās, kā apstiprina, ka viņu dati tiks izmantoti vienā vai otrā veidā. Viņi nenodarbojas ar labdarību, ar mērķi izklaidēt cilvēkus. Tas ir viņu biznes, viņi vēlas nopelnīt. Un ar to arī pilnīgi visiem mums ir jārēķinās, ka mēs viņu acīs patiesībā esam prece. Kā norāda patērētāju tiesība aizsardzības centrā, ņemot vērā maldinošo modeļu izplatību internetā, no tiem izvairīties pilnībā iespējams nav. Tādēļ ir derīgi atcerēties, ka internetā ir labāk visu kārtīgi izlasīt un sekot līdzi, kā arī, ja nepieciešams, nedaudz tomēr nogaidīt, nevis ķert šķietami lielisko piedāvājumu, kuru iegādēja pārdevējs atvēlējis it kā tikai nedaudz laika. Krišs Kairs, Jānis Goldbergs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.